Labdien, dāmas un kungi. Prieks jūs visus redzēt. Paldies par dalību šajā diskusijā. Paldies organizatoriem par iespēju šo diskusiju moderēt. Es jums gribēšu atgādināt, ka šī ir noslēguma diskusija. Ja? Diskusija ciklam, ko mēs sākām šeit martā, turpinājām aprīlī un pēc tam jau par reģioniem. Par ko mēs runāsim? Kā jūs redzat, Eirozona kā kodols Eiropas Savienībai, Latvijas iespējas un ierobežojumi, tas jautājuma loks ir ļoti, ļoti plašs. Ja, nu, es domāju, ka viena no būtiskām lietām, ko mēs gribēsim šodien saprast, ir, kas notiek ar Eiropas Savienību, kur Eiropas Savienība atrodas, ja, kāda būs nākošie attīstības soļi, ja, ko Eiropas Savienība grib redzēt no dalību valstīm un ko dalību valstis grib redzēt no Eiropas Savienības. Šeit mēs pieskarsimies vairāk ekonomiskajām lietām, bet, protams, ekonomika un politika ir ļoti saistīta, līdz ar to tur būs gan ekonomiski, gan politiski aspekti. Un, ja mēs skatāmies uz ekonomisko pusi, tad pērnā gada vasarā mēs redzējām 5 prezidentu ziņojumu, kas iezīmēja jā, tas galvenās ekonomiskās integrācijas tēmas. Diemžēl, ko vēl mēs šī gada laikā esam redzējuši ne tikai, ka šis ziņojums pamazām tiek īstenots, bet arī to, ka populisms gūst ar vien lielāku vēlētāju atbalstu. Mēs redzam, piemēram, Brexit balsojumu un līdz ar to, protams, loģisks jautājums ir par to, vai populisms ir kaut kādā veidā mainījis šo 5 prezidenta ziņojumu uzstādījumu, vai mēs varam redzēt, ka mēs pieturēsimies pilnībā vai kaut kas mainīsies no šīs nākotnes vīzijas, jo tas populisms kā mēs redzam, visticamāk kļūs arvien spēcīgāks un tuvākos pāris gadus mēs redzam ļoti, ļoti daudz vēlēšanas. Ja? Pieminēsim kaut vai tūlīt referendums Itālijā, pēc tam ASV prezidenta vēlēšanas, pēc tam vēlēšanas Francijā, pēc tam vēlēšanas Vācijā. Un pat ja es ļoti ceru, ka visās 4 reizēs vēlētāji nekļūdīsies, tad diezgan iespējams, ka nu vienā var nokļūdīties. Jā, un, protams, šis populisms var atstāt ļoti, ļoti būtisks seks uz to, kāda Eiropas Savienība nākotnē būs. Un Brexit balsojums šajā gadījumā, protams, ir viens no lakmus papīrīšiem, lai saprast, kas varētu notikt. Nākošais jautājuma loks, protams, lielā mērā saistās ar to, cik tad īsta ātruma ir Eiropas Savienības ātrumkārbai. Ja? Vai ir viens, vai ir divi, vai ir vairāki. Ja? Kurā ātrumā ir Latvija? Ja? Kas Latvijai būtu jādara, ja mēs gribam būt pirmā ātruma Eiropas valsts, ko Eiropas Savienība gaidītu ja? Un ko mēs esam gatavi darīt, jo galu galā Eiropas Savienība sastāv no nacionālām valstīm. Ja? Un tad tas jautājums būs, cik ciešai integrācijai tālāk nākotnē mēs būtu gatavi. Protams, ļoti interesants jautājums, arī mēs skatāmies uz Eiropas Savienības uzstādījumu, ir par konverģenci. Ja? Un gan jau kāds noteikti uzdos jautājumu, kad mēs sasniegsim Eiropas Savienības vidējo. Ja? Es nezinu, ka tas varētu būt. Jautājumi ļoti daudz, plaši un interesanti. Mums ir lielisks runātāju loks šodien. Jā, bet mums ir ļoti daudz jautātāju. Mēs sāksim ar finanšu ministri, Dan Reiznieca Ozolu, un es domāju, nu, ļoti labs kandidāts ir bijusi gan ekonomikas ministrs, tātad proti, var pateikt, kas ekonomikai ir vajadzīgs, ja, un pašlaik jūs esat finanšu ministri, un jūs varat pateikt, ko tad īsti mēs varam atļauties. Ja? Tā kā zinām, ko vajag, un cik mums tas naudiņas. Un Valdis Dambrovskis, un es domāju, ja mēs par šādu diskusiju runājam, tad ir jāsaka vienkārši, kurš tad cits, ja, ja ne Valdis Dambrovskis, un es esmu ļoti priecīgs, ka jūs šodien piedalāties, un es gribētu uzsvērt jums vienu lietu, ja, Valdis ir priekšādātāja vietnieks Eirona sociālā dialoga jautājumos, bet ir vēl viena lieta. Ja? Proti, ļaujiet man nenokļūdīties, viņš arī atbild par finanšu stabilitāti, finanšu pakalpojumiem un kapitāla tirgus savienību. Ja? Tā kā tas jau ir pavisam cits globus, ja tā drīkst teikt. Līdz ar to ņemsim to vērā, ja? Jo mums ir iespējas jautāt krietni plašākus jautājumus. Ja? Tas ir, tā šoreiz mums ir unikāla iespēja. Mēs sāksim ar to, ka finanšu ministrs kundze dos savu ieskatu 10 minūtes, pēc tam Dombrovska kungs turpinās ar savām 10 minūtēm, vairāk skatoties no Eiropas Savienības viedokļa, ja, ko mēs gaidām no Eiropas Savienības puses, ja, un nu,
kas tad būtu it kā gaidīts no Latvijas. Un pēc tam mēs sāksim diskusiju. Tā kā ministrs kundze lūdzu, ko Eiropas Savienība var gaidīt, ko Latvija prasīs un ko Latvija būs gatava darīt. Paldies. Paldies, mums jāizmanto. Labi, paldies, Kazāk kungs. Es tiešām priecājos jūs redzēt tik uplā skaitā, pieskaitot arī tos klausītājs, skatītājs, kas ir pievienojušies mums internetu tiešsaistē. Un īpaši prieks, protams, būt arī tādā prominentā partneru lokā šeit ar Dombrovska kungu diskusijas panelī. Šī tiešām ir pēdējā Finanšu ministrijas organizēto diskusiju pasākumu sērija par to, kāda ir mūsu kopīga nākotne ekonomikas un monetārās savienībā, Eiropas savienībā. Un es gribētu tad īsi dalīties varbūt ar savām pārdomām par Eirozonas un visas Eiropas savienības nākotni un pamatā gribētu censties atbildēt uz trim, manuprāt, šobrīd centrālajiem jautājumiem, kā vērtēt šā brīža Eiropas Savienības stāvokli un kas no tās tiek sagaidīts, kā mēs kā Latvija redzam sevi Eirozonā tās tālākā integrācijā un ko mēs no savas puses varam un spējam dot un kā mums attiekties pret vairāk ātrumu Eiropas fenomenu, ko Kazāk kungs tad arī piedāvāja diskusijai šodien. Nu, daudzi, un es domāju, gan ekonomiski, gan politiķi, gan vienkārši cilvēki šobrīd jautā, kur ir Eiropas Savienība un kur ir tās tālākais attīstības ceļš, un ir arī diezgan liela skepse, redzam par tās vai dzirdam par tās nākotni, bet es domāju, ka jābūt diezgan pozitīviem arī par Eiropas Savienības turpmāko attīstību. Mēs šobrīd, neskatoties uz to, ka ir virkne krīzu, kas mūs skar, bēgļu krīze, Brexits, man šķiet, esam spējuši tomēr parādīt, ka esam gatavi kritiskās situācijās mobilizēties un pieņemt arī atbildīgus lēmumus. Ne bez problēmām, bet tomēr. Un arī braucot uz Ecofin sanāksmēm, kur tieks finanšu ministru, arī tikko notikušo neformālo ministru sanāksmi Bratislavā, Eirozonas valstu viedoklis par EMS tālākās integrācijas centieniem atšķiras, bet kas ir jāuzsver, atšķirīgi viedokļi ir par taktiku, nevis par ideju ciešākai integrācijai kopumā. Un tā, manuprāt, ir tā pozitīvā ziņa. Lielbritānijas referendums tiesa radīja zinām apjukumu, bet mēs un arī Eiropas Savienība esam šai krīzei, manuprāt, tiešām vairāk sagatavot nekā daudzām citām krīzēm iepriekš. Nu, labs rādītājs ir finanšu tirgus reakcija. Tiešām bija tāda nosvārtīšanās, piesardzība uz brīdi, bet tā ilga tikai dažas dienas un atkal viss ir iegājis vecajās sliedēs. Restīvi, droši vien arī viņi kā tāda eksperta dod savu vērtējumu, jā, ka no tā Eiropas Savienība kopumā ir tik daudz reiži jau sista un ka šis nav tas būtiskākais vai lielākais no triecieniem un ka mēs jau esam uzaudzējuši muskuļus, lai šādiem triecieniņiem, teiktu, tiktu pāri. Laika posms un arī relatīvi nesteidzīgā pieeja no Lielbritānijas puses arī ļauj Eiropas Savienības dalību valstīm tiešām rūpīgāk izvērtēt ietekmes un izmaiņas, ko Lielbritānijas rīcība var nest, un tas nav tā kā tāds sniegs uz galvas, un mēs nezinām, ko darīt. Jā, bija pārsteigums Jāņu rītā daudziem, jā, bet ir gan liels laiks, lai saprastu un orientētos, kas notiks tālāk. Eiropas Savienība šobrīd piedzīvo tādas savas pašreflekcijas brīdi un īpatnē, ka to tiešām piedzīvo Eiropas Savienība, nevis Eirozona. Eirozona savas izdzīvošanas jautājumu risināja dažus gadus iepriekš, tad, kad mēs piedzīvojam parādu krīzi. Ja, un tā ir tā liela atšķirība, varbūt, ar ko mēs šobrīd sastopamies. Ja, ka Eiropas Savienība tiek apšaubīta, bet Eirozona, vismaz no Eirozonas dalību valstīm, es teikšu, ka gan ne. Un tieši otrādi tiek meklēti risinājumi un veidi, kā to sadarbību padarīt ciešāku. Varbūt daļai arī saprotot, ka tas ir jautājums par divu ātrumu Eiropu. Šajā posmā mēs esam jau atraduši virkni risinājumus Eirozonas ekonomiskās pārvaldības efektivizēšanai un stabilizēšanai, gan fiskālais kompakts un nacionālai fiskālās disciplīnas likumi, gan Eiropas semestra process, gan Eiropas stabilizācijas mehānisms un vēl
esošā banku savienības izveide un kapitāla tirgus savienība, kas vēl līdz galam ir jāpaveic. Ir virkni vēl citu pasākumu, par kuriem ir jāpieņem lēmumu, lai tie tiktu īstenot līdz nākamā gada vidum. Tāda kā Nacionālās produktivitātes padome veidošana, diskusijas par Eirozonas ārējo kopīgo pārstāvību, gan par Eiropas semestra procesa efektivizēšanu un papildināšanu. Tie ir tie darbi, kas atbilstoši 5 prezidenta ziņojumam par EMS pabeigšanu ir jāievieš jau tuvākajā laikā. Dažs teiks, varbūt jā, ka lielā mērā tāds kosmētisks remonts un lielākie lēmumi vēl ir priekšā, bet arī tādām šķietam nebūtiskām vai mazāk sarežģītākiem pasākumiem, manuprāt, ir simboliska vērtība. Ja par šādām varēsim vienoties, tad arī par lielajiem uzdevumiem, kas mums vēl priekšā, līdz 2025. Gadam, es domāju, ka mēs vienu vai otru risinājumu atradīsim. Kas ir tie svarīgākie darbi vēl līdz 2025. Gadam? Šobrīd arī Slovākijas prezidentūras laikā mēs galvenokārt runājam par fiskālās stabilizācijas mehānismu, jeb naudas maka izveidu. Un es domāju, ka fiskālās savienības jautājumos mums ir jāvirzās tiešām uz tālāku integrāciju. Es esmu jau minējusi arī iepriekš, ka ir būtiski stiprināt EMS fiskālo kapacitāti, lai sagatavotos iespējamiem ekonomikas satricinājumiem, īpaši situācijās, kad ar monetāriem instrumentiem vieniem pašiem nepietiek. Esam tiešām arī starp tām valstīm, kas ir skaidri atbalstījušas Eirozonas fiskālās kapacitātes veidošanu, kas kalpot sevišķi jau asimetrisko šoku mazināšanai. Tomēr esam arī norādījuši, ka jebkuram izvēlētājiem risinājumu ilgtermiņā ir jābūt fiskāli neitrālam, bez papildu aizņemšanās. Ir jārēķina, kā ekonomiskās izaugsmas apstākļos, lai mazinātu ekonomikas pārkaršanas risku, ir iespējams uzkrāt līdzekļus un jāsaprot, cik lielā mērā šādi nacionālie uzkrājumi spēja dot labumu gan nacionālā, gan Eiropas Savienības līmenī. Un skaidrs, ka ir jāatrod tad labākie risinājumi, kas balstīti objektīvos datos, skaidrā un mērķtiecīgā pieeja Eiropas nākotnē un tai nepieciešamajām izmaiņām. Un Valns jau slēpjas detaļās. Tad mēs runājam par tādiem kopīgas integrācijas pasākumiem, kā šādas fiskālas rezerves izveidošana. Tad lielā mērā, jā, objektīvi dati un vienāda attieksme pret visiem. Es domāju, tas ir tas atslēgas princips, lai, sakojot solidaritātes principam, mēs tomēr saņemtu garantijas, ka visiem būs vienāda spēles noteikumi. Ir pēdējā brīdī bijuši vairāk lēmumi, kas liek šo apšaubīt, ka tiešām vienāda spēles noteikumi tiek ievērot katrā gadījumā, nemēģinot uzminēt, kas politiski ir pieņemams, kas nē. Es runāju, piemēram, par Portugāles un Spānijas sodīšanu vai, pareizāk sakot, nesodīšanu, kad, manuprāt, Eiropas komisija no savas puses varbūt bija jābūt tādam stingrākam likuma sargam, nepadarot to par tādu, varbūt, politisku procesu. Tas dotu garantijas valstīm, tomēr vienoties par tādiem kopīgiem risinājumiem, saprotot, jā, ir vienāda spēles noteikumi, mēs esam gatavi ieguldīt, zinot, ka kritiskā brīdī mēs saņemsim arī objektīvu atbalstu un nebūs tāda, varbūt, manevrēšanas vēlme. Eiropas spēks ir dažādība un tajā, ka tā ir Nacionāla valsts savienība, es domāju, ka mēs kā politiķi to gan labi saprotam ar iepriekšējās diskusijās, domāju, vietējo cilvēku pieprasījums arī politiķiem, kas pārstāv valstī Eiropas līmenī, ir diezgan skaidrs, mandāts ir dots, ka mēs nezaudējam savu suverenitāti un pie tā mēs arī pieturamies. Tādēļ Latvija nav gatava vadot nacionālā budžeta veidošanu Eiropas Savienības vai Eirozonas līmenim, lai arī skaidrs, ka politika koordinēšana, kopīgošana jāturpina. Par divu ātrumu Eiropu visbeidzot jau kopš Latvijas pievienošanās Eiropas Savienībai, un to arī, jāsaka, atkārtoja Dombrovska kungs eiro ieviešanas procesā Latvijā, tad, kad notika diskusijas par to, vajag vai nevajag šeit eiro valstī. Latvija nevēlas divu ātrumu eiro, bet ja divu ātrumu Eiropa veidojas, tad skaidrs, ka mums ir jābūt pirmā ātruma valstī. Un tādēļ, es domāju, mēs diezgan skaidri signālus no savas puses dodam, ka mēs atbalstām jebkāda veida turpmākas Eiropas integrācijas pasākumus.
Kā man kolēģi teica, ja dažkārt Latvijā ir problēmas bijušas ar savu nacionālās pozīcijas definēšanu, ko tad mēs īsti gribam arī no Eiropas kopējā projekta panākt, tad šī ir bijusi viena tāda skaidra pozīcija, kur uzslav tiešām Dombrovskis kungam, kurš ir to arī skaļu paudis, ka Latvija grib būt pirmā ātruma Eiropas valsts. Un kādēļ tas ir svarīgi? Skaidrs saprotam, ka vērtējot ekonomiskos procesus pasaulē, ja Eiropas valsts kopumā grib būt konkurētspējīgas, loģiski ir jātais lielāks ekonomisks spēks, katra mazā atsevišķā valstī nespēs konkurēt. Bet, kas ir svarīgi mums, kā Latvijai, kas atrodas šeit, šajā geogrāfiskajā vietā, mums tas nav tikai tāds ekonomiskās izdzīvošanas un labklājības jautājums, mums tas ir arī ģeopolitisks jautājums, ja? Jo lielā mērā tas ir tomēr tāds izvēles faktors. Ja mēs gribam būt Eiropas valsts, tad mums ir jāatbalsta ciešāka Eiropas integrācija, tas ir mums arī tāds varbūt drošības un aizsardzības jautājums, neredz stiprāks par tankiem un ieročiem, ka mēs veltām būtiskus resursus arī no sava budžeta. Tā ir izvēle starp austrumiem un rietumiem, tāpēc es domāju, ka tur nekādu kompromisu nevar būt. Lai mēs savukārt kvalificētos kā pirmā ātruma Eiropas valsts, te jāsaka, ka mums vēl ir gana daudz mājasdarba, kas ir jāsasniedz. Mēs jau gana daudz esam ieguvuši no tā, ka mēs esam Eiropas Savienības, nu jau arī Eirozonas dalība valsts. Mūsu izaugsme ir bijusi gana strauja, IKP pieaudzis ir par 20%, bet joprojām mēs redzam, ka tas ir tikai 64% līmenī no vidējās Eiropas Savienības dalību valstu attīstības līmeņa. Un, diemžēl, arī kaimiņu valsts Lietuva un Igaunija mums ir aizteigušās priekšā. Mēs stipri atpaliekam no viņu attīstības līmeņa. Tā kā gan Eiropas Savienības fonda, gan vienotā tirgus dotās priekšrocības mums ir jāizmanto labāk, lai mēs tajā brīdī, kad, nedod Dievs, bet kad būs kāda izšķiršanās par to, vai Eiropa tiek koncentrēta dažāda ātruma Eiropā, praktiski varētu viegli kvalificēties pirmā ātruma Eiropas kritērijiem. Un tas nav tikai politiķu uzdevums, tas ir visas sabiedrības uzdevums uzņēmēju, vienkārši iedzīvotāju uzdevums izdarīt tos mājasdarbus, kas mums ir jāizdara. Varbūt tas šķiet diezgan apnicīgi, kad politiķi saka, jā, mums ir jāveic struktūrālas reformas veselības aprūpē, izglītības aprūpē, tieslietu jomā, bet, lai saka, es varbūt ar šiem politiskiem skaļvārdiem, kā struktūrālās reformas slēpjas praktiskas lietas, lai šeit uzņēmējiem dzīve būtu drošāka un mēs spētu radīt priekšnosacījumus labklājīgākai dzīvē iedzīvotājiem. Un, Nu, tas ir droši vien arī tas pats svarīgākais, ka šajā brīdī, manuprāt, mums ir jāsaprot, ka nu, katram roki jāpieliek, lai lielais darbs uz priekšu iet. Ja? Nu, tas nav tikai mans kā finanšu ministrs, nezinu, premjera uzdevums vai Valda Dombrovska varbūt, uzdevums vēl mēģinot kaut kā savās jaunajās pozīcijās domāt arī kaut mazāk katru smadziņu šūnas daļiņā par Latviju. Tas ir katra mūsu uzdevums. Paldies, es domāju, ka vesela virkne jautājumi jau ir, dažas pretrunas arī. Dombrovskungs, kas īsti ir pirmais, otrais ātrums? Ja? Un kā tad Eiropas Savienība pašlaik, no augšas jau tā drīkst teikt, tā nav pieklājīgi, tā nevar teikt. Ja? Bet, nu, teiksim, mēs skatāmies no Eiropas Savienības viedokļa. Kur mēs esam, kur mēs virzāmies? Kas notiks, kas ir jādara balstīm, dalībniecēm, lai viņas būtu tajā pirmajā ātrumā. Jā, paldies. Vispirms es gribētu pateikt paldies Finanšu ministrijai par šī diskusija cikla organizēšanu par ekonomikas monetārās savienības jautājumiem. Jāatzīst, ka līdzīgā diskusija ciklā pirms vairākiem gadiem tieši šajā zālē es arī piedalījos, kad arī finanšu ministrija organizēja diskusijas par Latvijas pievienošanos Eirozonai. Nu, līdz ar to pašreiz mēs varam atskatīties nedaudz uz to, kā Eirozona kopumā ir attīstījusies, kas konkrēti ir noticis Latvijā un kas būtu darāms, lai sekmīgi virzītos uz priekšu. Tātad pirmais jautājums par Eirozonas attīstību kopumā. Ja mēs paskatāmies to, kāda bija situācija Eirozonā pirms
pirms nu, 4-5 gadiem un kāda tā ir pašreiz, principā mēs redzam, ka situācija ir būtiski mainījusies. Ir uzlabota eirozonas pārvaldība, ir īstenotas vairākas iniciatīvas, lai uzlabotu gan ekonomisko, gan finansiālo stabilitāti. Attiecībā par eirozonas un Eiropas Savienībā kopumā ekonomisko pārvaldību ir ieviests tā saucamais Eiropas semestris, kuru ietvaros Eiropas komisija un arī pašas Eiropas Savienības dalību valsts faktiski uzrauga to, kādā veidā dalību valsts ievēro Eiropas Savienības fiskālos noteikumus un arī kā notiek valstu makroekonomiskā attīstība. Faktiski tieši pirms šīs diskusijas mums bija tikšanās ar finanšu ministru, kur mēs runājam tieši par šiem jautājumiem. Otrs ir ieviests Eiropas stabilitātes mehānisms, lai palīdzētu tām valstīm, kuras nu, tiešām ir nonākušas finanšu grūtībās. Trešais ir radīta banku savienība, tātad kopēja banku uzraudzība un arī banku rezolūcijas mehānisms, lai nostiprinātu finanšu stabilitāti eirozonā. Ir izveidots Nacionālās fiskālās padomes, kas palīdz jau savukārt dalību valstu līmenī, nu, arī valdībām tomēr uzturēt atbildīgu fiskālo politiku, īstenot virkni citu iniciatīvu. Un īstenībā mēs jau esam redzējuši to, kādā veidā eirozona praktiski ir nodemonstrējis to, ka tā ir izturīgāka pret dažādiem ekonomiskiem šokiem. Ja mēs paskatāmies pagājušā gada Grieķijas krīzi, nu, ļoti grūti iedomāties, ka varētu būt nu, vēl teiksim, neprognozējamāki pavērsieni, tiešām valsts ekonomiskās politikas strauja maiņa, ļoti liela politiskā neskaidrība. Bet tas, ko mēs redzējām, ka šī krīze lielā mērā palika Grieķijas krīze. Un mēs ļoti maz redzējām kaut kādus efektus uz pārējām eirozonas valstīm. Un, nu, eirozonas kopumā un eiro stabilitāte netika apšaubīta. Un tā bija liela atšķirība no situācijas, teiksim, 2010-11. Gadā, kad arī bija Grieķijas krīze, bet kad problēmas vienā eirozonas valstī vilka sev līdzi problēmas nākamajās valstīs. Un faktiski veidojās tāds kā domino efekts, ko tikai ar grūtībām izdevās apturēt. Līdz ar to šī pēdējā Grieķu krīze parādīja tiešām, ka šie instrumenti, šīs iniciatīvas, kas tika veiktas, lai nostiprinātu eirozonas noturību pret ekonomiskiem un finanšu šokiem, tiešām darbojās un tas tiešām tika pārbaudīts praksē. Un te nedaudz pieskaroties pie Kazā kunga uzdoto jautājumu par populismu, arī Eiropas komisijas prezidents Juncker kungs, kad savā uzrunā par situāciju Eiropas Savienībā, uzsvēra, ka populisms problēmas nerisina, populisms problēmas rada. Un to mēs klasiski varējām redzēt šajā Grieķijas piemērā. Atnāca jauna valdība ar populistiskiem uzstādījumiem, tātad mums nekāds taupības režīms nav vajadzīgs, mēs te tērēsim tik, cik gribēsim un nevērtēsim, no kurienes nauda rodās un tā tālāk un tā joprojām. Un mēs redzam, ka faktiski tas atsvieda Grieķiju atpakaļ recesijā, kur bija prognozēta pagājušajā gadā Grieķijai apmēram 2,5% izaugsme, beidzās ar recesiju, atsvieda finanšu nestabilitātei, slēgtas bankas, kapitāla kontroles un faktiski pašreiz Grieķija īsteno smagākus taupības pasākumus, nekā tas būtu nepieciešams, ja tiktu turpināts iepriekšējās valdības kurs, kāds tas bija 2014. Gadā. Bet tagad runājot par Eiropas Savienības un eirozonas tālāko attīstību. Tiešām var teikt, jā, daudz kas ir padarīts, bet īstenībā daudz kas vēl ir jāpaveic. Un faktiski šo darāmo darbu loku iezīmēja atkal jau Kazā kunga pieminētais piecu prezidenta ziņojums par ekonomikas monetārās savienības pabeigšanu. Kur faktiski galvenais uzstādījums ir, kādā veidā nu, vēl vairāk nostiprināt eirozonu pret ekonomiskajiem šokiem un kādā veidā atjaunot konverģences procesu eirozonas ietvaros.
Jo tiešām pirmajā, nu var teikt, desmitgadē pēc eiro ieviešanas, eirozona darbojās kā nu, tiešām tāds liels konverģences motors un ekonomiskās attīstības nu, teiksim, līmeņi starp dalību valstīm izlīdzinājās. Diemžēl kopš krīzes mēs redzam, ka faktiski nu, šis konverģences process ir lielā mērā apstājies, un tas, protams, rada arī papildus grūtību un arī papildus saspīlējumu gan Eiropas Savienības, gan Eirozonas iekšēnē. Līdz ar to būtisks jautājums ir par šī konverģences procesa atjaunošanu. Ja runājam par konkrētām iniciatīvām, tad 5 prezidenta ziņojums faktiski ir sadalīts īstermiņa iniciatīvās, nu, kas tā provizoriski tiek paredzēts līdz nākamā gada vidum, un jau ilgāka termiņa iniciatīvas otrais posms, kas būtu jāpabeidz līdz 2025. Gadam, kas jau ir tādi tālajošāki pasākumi, kur visticamāk būs nepieciešams arī Eiropas Savienības līguma izmaiņas. Attiecībā uz šīm īstermiņa iniciatīvām, daļa no tām jau ir īstenotas, teiksim, par rekomendāciju par konkurēt spējas padomju izveidi Eiropas Savienības, un es gribētu uzsvērt tīpaši Eirozonas valstīs. Nu, tagad ar padomas lēmumu tās ir nosauktas par produktivitātes padomēm, bet galvenā ideja nemainās. Tas, ko mēs redzējām, tā skaitā piemēram arī Latvijā pirms krīzes, arī Grieķijā pirms krīzes, ka valstis nesakoja līdzi saviem konkurētspējas faktoriem un faktiski pirms krīzes periodā, nu, saucamajā burbuļa periodā, pakāpeniski zaudēja savas konkurētspējas pozīcijas. Un līdz ar to, tad, kad jau tiešām nāca globālā finanšu ekonomiskā krīze, tieši tās valsts, kas savas konkurētspējas pozīcijas bija zaudējušas, arī vissmagāk tika no krīzes piemeklētas. Līdz ar to, sekot līdzi konkurētspējas faktoriem, gan tam, lai darbaspēka, teiksim, izmaksas pieaugtu līdz ar produktivitātes pieaugumu, gan, teiksim, nu, konkurētspējas faktoriem, kas nav tieši saistīti ar izmaksām, kā zinātne inovācijas, nepieciešamā infrastruktūra un tā tālāk tā joprojām, tas ir tiešām viens nu, ļoti būtisks jautājums, lai nākotnē izvairītos no tādām problēmām, kā mēs iepriekš piedzīvojām. Eiropas Savienības fiskālās padomes izveida, tātad, nu, faktiski ir noslēguma stadijā, ir iesniegts priekšlikums par banku savienības pabeigšanu, kas tad saistībā ar Eiropas noguldījumu garantijas schēmas izveidošanu, nu, kas pašreiz tiek apspriesta Eiropas Savienības padomē un Eiropas parlamentā. Līdz ar to darbs pie šīm īstermiņa iniciatīvām notiek. Attiecībā uz otro posmu, uz ilgāku termiņu iniciatīvām, pašreiz notiek diskusijas un Eiropas komisija plāno šo diskusiju rezultātus apkopot nākamā gada pavasarī un sagatavot jau priekšlikumus, kā precīzi īstenot tās idejas, kas ir iezīmētas 5 prezidenta ziņojumā. Un ministrs Kundze jau minēja, viena no būtiskajām idejām ir par Eirozonas fiskālās stabilizācijas funkcijas izveidi, tātad, lai palīdzētu valstīm, kas saskarās ar asimetriskiem ekonomiskiem šokiem, šos šokus pārvarēt. Un notiek diskusijas, kādi tad ir labākie veidi, kā to darīt. Vai tas ir, piemēram, kāds finanšu instruments, caur ko tiek stimulētas investīcijas krīzes skartajās valstīs, vai tā ir Eiropas bezdarba apdrošināšanas schēma vai kādi citi mehānismi, nu, par to notiek politiskās diskusijas pavisam nesen arī Bratislavā mums bija iespēja šos jautājumus pārunāt. Runājot par to, kādas iespējas nu, un ierobežojumus dalība Eirozonā uzliek Latvijai, varbūt ieskicēšu galvenos jautājumus. Par iespējām, jāsaka, mēs daudz runājam jau tad, kad Latvija tikai gatavojās pievienoties
Eirozonai, un principā mēs redzam, ka šīs iespējas lielā mērā ir īstenojušās. Tajā laikā mēs uzsveram par pozitīvajiem faktoriem zemākas procentu likmes, zemākas valūtas konvertācijas izmaksas, tas viss pilnā mērā ir īstenojies, labākas investīciju piesaistas iespējas, Nu, te gan jāsaka, ka ir arī faktori, kas pašreiz nu, darbojās pretējā virzienā. Pamatā tas ir Krievijas-Ukrainas konflikts, sankcijas, nu, un kopumā ģeopolitiskā nestabilitāte reģionā, kas, protams, investīciju piesaisti gan Latvijai, gan Baltijas valstīm kopumā neveicina. Un runājot par ierobežojumiem, nu, Tad ar atcerēties to, ka dalība Eirozonā jau neatbrīvo no nepieciešamības īstenot atbildīgu fiskālo un makroekonomisko politiku. Ka ekonomikas likums neviens arī Eirozonā nav atcēlis. Un līdzīgi kā varbūt Latvijā bija nu, tāda, zināms, pārmērīgs optimisms pēc iestāšanās Eiropas Savienībā, nu mēs esam iestājušies Eiropas Savienībā, nu mēs esam iestājušies NATO, nu nekas mums vairs nedraud, tagad tikai ekonomiskā izaugsme, bet nu, diemžēl mēs redzējām, ka aizmirstot par ekonomikas pamatlikumiem, Latvija diemžēl nokļuva ļoti smagā ekonomiskā krīzē. Un līdzīgi ir arī Eirozonā. Un tev ir, mēs varam paskatīties arī citu valsts piemēru, to pašu Grieķiju, Īriju, Portugālu, kas visas pārdzīvoja smagas ekonomiskās krīzes, kas visas bija starptautiskā aizdevuma programmās. Līdz ar to dalība Eirozonā neatceļ nepieciešamību pēc atbildīgas fiskālās makroekonomiskās politikas. Tad varbūt pieskaroties nedaudz jautājumam, ko ministre uzrunāja par Eiropas Savienības fiskālo uzraudzību un konkrēti pieminot Spānijas un Portugāles piemēru. Nu, es gribētu iedot divus komentārus. Pirmais par procedūru, otrais par saturu. Par procedūru, tas, kas šajos jautājumos bieži vien pārsteidz, Eiropas komisija sagatavo priekšlikumu, Dalību valstis, ieskaitot Latviju, to vienprātīgi atbalsta. Ekofin nekāda lielā diskusija par to, kādi šie priekšlikumi ir, nekādi būtiski iebildumi neizskanēja. Pēc tam dalību valstu atbraukušas, ministri atgriežās mājās un saka, nu tomēr kaut kas ar to priekšlikumu nav kārtībā. Tā kā, nu, tas ir pa procedūru. Ja valstiem ir iebildumi pret Eiropas komisijas priekšlikumiem, droši vien tos vajadzētu attiecīgajās padomēs arī diskutēt. Tāda, nu, tāda divaina situācija veidojās. Bet par saturu. Par saturu tiešām tātad gan Spānija, gan Portugāle paredzētajos termiņos nespēja koriģēt pārmērīgo deficītu, tātad nespēja samazināt deficītu zem 3% no iekšzemes koprodukta. Un šādā situācijā Eiropas komisija vērtē, vai dalību valstis ir veikušas nepieciešamos pasākumus deficīta koriģēšanai. Nu, varbūt, teiksim, ekonomiskā situācija ir izrādījusies daudz sliktāk vai kā tam līdzīgi. Tādā gadījumā nekādas sankcijas neseko. Spānijas Portugāles gadījumā Eiropas komisijas secinājums, ko padoma arī apstiprināja, ka, diemžēl, šīs valstis efektīvas pasākumus īstenojušas netika. Attiecīgi ir jautājums par sankcijām. Un ir diva veida sankcijas. Pirmās ir soda naudas, kur tiešām Eiropas komisija sagatavoja priekšlikumu ņemot vērā to, ka šīs valstis ir arī nu, gājušas cauri smagām krīzēm un tiešām īstenojušas gan lielu fiskālās konsolidācijas pasākumu apjomu, gan arī nu, būtisku struktūrālo reformu apjomu, tātad šo soda naudu nepiemērot. Bet tajā pašā laikā vēl tiek risināts jautājums par Eiropas Savienības fondu finansējumu apturēšanu šīm dalību valstīm. Jo, ja runājam par soda naudām, tad faktiski Eiropas Savienības vēsturē nav bijis tāda precedenta, ka nu, par šiem fiskālajiem jautājumiem kādai valstī tiktu piemērots soda naudas. Attiecībā uz Eiropas Savienības fondu apturēšanu šādi precedenti ir bijuši konkrēti Ungārijas gadījumā,
Un tālāk jau valstī nu, ir jāveic nepieciešamie pasākumi budžeta deficīta koriģēšanai un tikai pēc tam pilnā mērā var tikt atjaunots Eiropas Savienības fondu finansējums. Tā kā šis jautājums vēl aizvien ir izskatīšanā. Es skatos, ka Kazākungs saka, laikam jābeidz. Paldies. Paldies par izsmeļošajām ievadrunām. Uz daudzām lietām ir atbildēts, bet man vēl ar vienu nav īsti skaidrs, kas īsti ir tas pirmais ātrums. Ja? Kas, kā valsts kvalificējās, lai būtu tas pirmais ātrums? Un kāpēc mums vajag tieši pirmo ātrumu? Ja? Varbūt tās ļoti īsi. Ko nozīmē pirmais ātrums? Tā ir dalība eirozonā. Tas ir kaut kāds zināms ienākuma līmenis. Ja? Kas tas īsti ir? Nu, redziet, pirmais ātrums ir termins, ko katrs interpretē pēc saviem ieskatiem. No Eiropas komisijas viedokļa mēs arī nu, neatbalstam šādu dalījumu. Pirmā ātruma, otrā, trešā vai cik nu to ātrumu ir Eiropā. Mēs uzskatām, ka Eiropas Savienībai pēc iespējas ir jāattīstās kā Eiropas Savienībai kopumā. Nu, neapšaubām ir fakts, ka eirozona tiek uzskatīta par Eiropas Savienības kodoli. Nu, līdz ar to, ja kādam ir vēlme to raksturot kā pirmo ātrumu, to ir iespējams darīt. Bet tādā gadījumā Latvija jau ir šī Eiropas Savienības kodola vai pirmā ātruma dalībniece. Līdz ar to jautājums ir, kā Latvija izmanto tās iespējas, ko mums sniedz dalība eirozonā, lai nodrošinātu straujāku ekonomikas attīstību Latvijā un lai nu, straujāk tuvotos Eiropas Savienības valstu vidējam līmenim. Man savukārt šķiet, ka tas jēdziens pirmais ātrums un pārējā Eiropa ir visu laiku mainīgs jēdziens. Ja? Un šobrīd, kad ir, kā lai saka, tā kā jūs paši minējāt, tāds varbūt sarežģīts brīdis, Brexits, strauji augošs populisms atsevišķās Eiropas Savienības dalību valstīs, kur tiek apšaubīta vienotas Eiropas ideja un tās priekšrocības varam nonākt. Es ļoti priecāšos, ja tā nebūs, bet varam nonākt līdz situācijai, ka tās valsts, kuras dibināja Eiropas Savienību, viņas pateiks, jā, nu, mēs ticam Eiropas idejai, mēs gribam būt vienoti, mēs redzam gan politisko, gan arī ekonomisko ieguvumu. Visi pārējie, kas apšauba, varat palikt, kur jūs esat, otrā, trešā, ceturtā, piektā ātrumā un var rasties idejas par kādu atsevišķu apakšformātu vai virsformātu izveidi. Nu, veidojoties vienam vai vairākiem ciešākiem kodoliem. Un tas savukārt nebūtu mūsu interesēs, kā es teicu. Nu, tur var būt dažādi kritēriji. Vecums vai dedication, vai kā lai saka tāda uzticamība Eiropas idejai, dzīves līmenis. Nu, tie kritēriji šobrīd nav nosakām, bet es domāju, ka pamatā tās šobrīd ir tāda ticība vienotai Eiropai, kas noteiks nu, ātrums Eiropai. Eiropas valstī. Es nezinu, kas ar šito strādā. Pēc būtības, cik es saprotu, visi mums pašu rokās. Un tā definīcija arī, ja mēs gribam dzīvot labāk, tas nozīmē, piemēram, mums. Tas ir pirmais ātrums ciešāk. Pēc būtības, tas arī uz to vēl, ka mēs skatāmies piec prezidentu ziņojumu. Diemžēl man kā ekonomikas komentētājiem, kā malā stāvētājiem, Es arī esmu fiskālās disciplīnas padomas biedrs, ja? Bet atsevišķos gadījumos tas sajūta ir tāda, ka suņi reja un karavāni iet tālāk. Ne? Viss šīs padomas, protams, nāk ar priekšlikumiem, bet galu galā tas jautājums ir tikai un vienīgi, gan arī vēl gribas piecelties kājas un prasīt, kad beidzot būs reformas. Ja? Un tas jau ir iekšējs jautājums. Tur no Eiropas Savienības visticamāk ļoti daudz tādā ikdienas politikā uzspiest nevar, un tas ir mūsu pašu. Jautājums. Gan, kā jūs minējāt, veselība, izglītība, nodokļi, ražīgums un tā tālāk. Tā kā pirmais ātrums visticamāk ir tas, ko mēs paši priekš sevis gribam nodefinēt kā pirmo ātrumu. Un pašlaik, ja mēs skatāmies uz izaugsmu, izaugsmu ir diezgan vārga.
Es domāju, ka mums kopumā tas viedoklis par tiem pasākumiem, kas ir jāveic ar Eiropas komisiju, diezgan lielā mērā sakrīt. Un es ar pilnu atbildību varu teikt, ka runājot par nākamo gadu un budžetu veidošanas procesu, mēs lielu soli speram uz priekšu, lai pildītu Eiropas komisijas rekomendācijas un veiktu tos uzdevumus, ko mēs arī paši saprotam. Tie ir vajadzīgi mūsu konkurētspējai, ir pirmie soļi veikti veselības reformā. Nu, kā es jau teicu arī Dombrovskungam, mums rīt sarunā, ka galvenā šobrīd varbūt ministres problēma ir ceitnots, šah terminoloģijā runājot, jeb laika trūkums. Sabiedrība arī jau prasa rezultātu uzreiz, bet lai tu sagatavotu kvalitatīvu priekšlikumu, tev ir vajadzīgs laiks, kaut vai diskusijām, kaut vai strīdiem, lai tā patiesība piedzimtu. Izglītības reforma. Otra prioritāte nākamā gada budžetā, kur nu, diezgan liels finansējums ir veltīts, un es ceru, ka arī tas novedīs līdz praktiskam rezultātam. Trešā prioritāte – drošība, aizsardzība, ja, no kuras mēs konsekventi neatsakāmies un tieši otrādi pastiprinām drošību, ne tikai ar ārējo drošību, bet iekšējās drošības pasākumiem. Stabilitāte arī nodokļu politikas jomā. Ja. Manuprāt, tik labs dialogs, kā šogad ar uzņēmēju organizācijām sen nav bijis. Protams, ka ir nianses, kurās nu, arī kāda no pusēm nebūs apmierināta, bet mēs ejam pareizā virzienā un mēs ne tikai tērējam vai notriecam naudu, mēs esam diezgan labi parādījuši, ka, protams, arī taupīt. Šis gads ir pirmais gads, kad tik būtisks arī ministrija izdevuma pārskatīšanas ir notikušas. Mēs esam atraduši iekšējās rezerves. Reformas tieslietu jomā, reformas izglītības jomā lielā mērā būs finansēts no iekšējiem resursiem. Ja? Arī, manuprāt, pareizs virziens. Liels paldies par iedrošinājumu, bet tas laika jautājums tiešām ļoti būtisks ne tikai mums, mums jau beidzās dalītās gan rīzvēr. Bet jā, jo ātrāk šīs reformas sāktos, jo ātrāk mēs kaut ko varētu sajust un ņemot vairāk tas populismas, diemžēl izstāst, ka tuvākā laikā būs diezgan plašs, tas var apgrūtināt dzīvi. Bet es atļaušos uzdot jautājumu pēc tam atvēru diskusijai. Jūs daudzkārt minējāt abi divi par fiskālo politiku atbildīga, efektīvāka, taupīgāka, gudrāka, ja tā varētu teikt, bet tajā pašā laikā, ja mēs skatāmies, piemēram, uz tiem strāvojumiem, kas ir dzirdami publiski. Ja, Eiropas centrālā banka ļoti uzsver, ka monetārai politikai ir robežas. Ja? Protams, jā. Teiksim, Eiropas centrālā banka uzsver, ka ir nepieciešamas struktūrāls reformas, to mēs jau esam izrunājuši. Ja? Bet vēl viena lieta, ko Eiropas centrālā banka uzsver, ko Draghi vairāk kārt ir teicis, valstis, kurām ir fiskālā telpa, tām ir jātērē vairāk. Mēs redzam, ka Junkers teica arī, jā, noteikumi, bet elastība. Ja? Tātad, ko tas nozīmē? Valstis, kurām fiskālā telpa? Vien, protams, Vācija. Bet vai jautājums ir, vai Latvija arī ir valsts, kurā ir fiskālā telpa, un vai mums būtu jātērē vairāk? Kāda būs mūsu fiskālā politika no Latvijas viedokļa, un kā uz to raugās Eiropas Savienība? Jā, tātad attiecībā uz šo fiskālo politiku. Tiešām diskusijas par šo jautājumu ir ļoti dažādas. Tomēr gala rezultātā mēs redzam, ka gan vidējais budžeta deficīta līmenis, gan Eiropas Savienībā, gan Eirozonā, gan arī vidējais valsts parāda līmenis samazinās. Līdz ar to kopumā var teikt, fiskālā situācija Eiropas Savienībā uzlabojas. Bet situācija ir, protams, atšķirīga dažādās valstīs. Mums ir valsts, kuras vēl aizvien ir pārmērīga deficīta procedūrā, kurām, protams, ir jāturpina nepieciešamie pasākumi, lai šo deficītu koriģētu. Mums ir valstis, kurām ir pārpalikums un kurām attiecīgi šī fiskālā telpa ir. Tā ir cits starpā arī Eiropas komisijas rekomendācija Vācijai izmantot to fiskālo telpu, kas ir pieejama investīciju veicināšanai. Kādā veidā mēs šo fiskālo telpu definējam, lielā mērā tas ir saistīts ar vidēja termiņa budžeta deficīta mērķi, kas dalību valstīm tiek noteikts. Vairumā gadījumā tas tiek noteikts kā struktūrālais deficīts 0,5% no IKP apmērā. Konkrēti Latvijas gadījumā tas ir noteikts 1% no IKP apmērā. Latvijai tāda iespēja ir, jo valsts parāds vēl ir
jūtami zem 60% no IKP. Un līdz ar to jautājums ir, vai valsts jau šo vidēju termiņu budžeta deficīta mērķi ir sasniegusi, vai vēl tikai uz to virzās. Latvija vēl tikai virzās uz vidēju termiņu budžeta deficīta mērķi, nu, līdz ar to var teikt, fiskālā telpa ir ierobežota. Tad kādā veidā no Eiropas komisijas tiek vērtēts Latvijas šī gada budžets, tātad šī gada budžets kopumā atbilst stabilitātes un izaugsmes pakta nosacījumiem. Nu, nākamā gada budžets vēl ir tikai izstrādes stadijā, tad līdz oktobra vidum nu, Latvija finanšu ministrija to iesniegs arī izskatīšanai Eiropas komisijā, nu, tad mēs varēsim sniegt savu vērtējumu, bet nu, tas, ko mēs šodien ar ministru pārunājam, nu, manuprāt, liecina to, ka Latvija grasās izpildīt stabilitātes izaugsmes pakta nosacījumus. Teiksim, Eiropas Savienības viedokļa Vācijai būtu jātērē vairāk, pārējās valsts vēl ar vienu ļoti, ļoti piesardzīgi. Jā, teiksim, fiskālās politikas atbalsts lielāks nekļūs. Ja runājam par fiskālās politikas atbalstu, te ir būtiski uztver sekojošo lietu, ka Eiropas komisijā mēs vērtējām fiskālo politiku arī atkarībā no ekonomikas ciklu. Jo tas, kas nu, tā kā, krīzes laikā un arī tagad pēckrīzes gados parādījās kā motīvs, mums vajag precciklisku fiskālo politiku. Tas viss ir, protams, ļoti pareizi, bet tādā gadījumā, lai būtu šī fiskālā telpa precikliskai fiskālai politikai krīzes laikā, precikliska fiskālā politika ir jāīsteno arī straujas ekonomiskas izaugsmas gados, bet kaut kā tajos straujās izaugsmas gados tas bija, pēc būtības. Tas bija piemērs. Nē, bet tomēr pašreiz Eiropas komisijas vērtējums ir, ka kopumā fiskālā politika eirozonā ir jau nedaudz ekspansionāra. Kaut arī nominālais budžeta deficīts turpina samazināties, strukturālais budžeta deficīts šogad salīdzinot ar pagājušo gadu jau ir nedaudz pieaudzis. Tātad ņemot vērā ekonomikas cikli ietekmi, var teikt, ka mums jau ir neliels kopumā fiskālais stimuls. Tātad Eiropa tomēr pamazām sāk arī fiskāli stimulēt ekonomiku vairāk. Jums ir vēl kaut kas piebilstams īsi? Kopumā mēs redzam, ka vēl ir diezgan lielas efektivitātes rezerves Eiropas Savienībā, ja? Un kuras mēs saucam par strukturālām reformām, kas ir jāizteno, un tur gan problēma ir laiks, jo neviena strukturālā reforma nav īstenojama ātri, ja? Bet kamēr šīs rezerves nav izsmeltas, es arī būtu ļoti piesardzīga pie par ideju ļaut tērēt stipri vairāk. Ir gan viena problēma, kur es redzu, kāda ir atšķirība starp lielām un mazām valstīm, ja mēs runājam par dažādu veidu attīstības projektiem, investīciju projektiem, te gan es jau esmu aicinājusi un gribētu aicināt arī komisiju varbūt padomāt par kādiem īpašiem instrumentiem, nezinu kādiem, un saprotu, ka ir jābūt diezgan stingram rāmim, bet ļaut īstenot mazām valstīm no ārpus šī fiskālā rāmja attīstības projekts. Citādi sanāk, ka, piemēram, ja mēs gribētu īstenot pasažieru vilcienu iegādes projektu vai kāds cits attīstības projekts infrastruktūrā, kas ir svarīgi uzņēmējdarbības attīstībai, mēs nevaram to izdarīt, jo viena projekta summa uz mūsu Latvijas mazā budžeta kopējā fona ir gan liela. Nu, piemēram, Vācija vai kāda cita liela valsts, viņi beidz viens projekts, var sākt nākamos, un viņi nejūt. Nu, viņu budžeta deficīts nejūt šādas attīstības projekts, kamēr mūsējais jūt, un tad sanāk, ka mazās valsts ir stipri ierobežotas attīstībā salīdzinot ar lielajām. Jā, nu, pie šī es gribētu piebilst, ka investīcija veicināšana ir viena no Eiropas Savienības ekonomiskās politikas prioritātēm, un kad jūs pieminējāt Junkera kungu un fleksibilitāti, stabilitātes izaugsmes pakta nosacījumiem, viens no šiem fleksibilitātes punktiem ir tieši tā saucamā investīcija klauzula, kas ļauj valstī novirzīties no virzības uz vidēju termiņu budžeta deficīta mērķu virzību uz saviem fiskālajiem mērķiem, īstenojot Eiropas Savienības līdzfinansētus investīciju projektus, vai tie būtu kohēzijas projekti vai Eiropas, teiksim, šī nu, Connecting Europe Facility vai arī
tagad saucamā Eiropas strateģiskā investīcija fonda līdzfinansētie projekti. Tātad tāda iespēja valstīm ir un ir virkne valsts, kas šo fleksibilitāti, elastību budžeta noteikumos arī izmanto. Konkrēti Latvija, teiksim, šo investīciju klauzulu līdz šim nav izmantojusi, bet izmanto struktūrālo reformu klauzulu gan iepriekš saistībā ar sistēmiskajām pensiju reformām, gan tagad saistībā ar reformām veselības aprūpes sistēmā. Pēc būtības naudas ir vairāk nekā mums šķiet, ja? Bet jāmāk pašiem paņemt. Ok, pēc tā pulksteņa mums vēl ir 8 minūtes laika, bet mēs orientēsimies pēc Dombrovska kunga pulksteņa, kas mums rāda vēl 13 minūtes laika. Tā kā lūdzu īsi jautājumus, un mēs mēģinam uz tiem atbildēt. Beigās. Varbūt paskaidrot, kas jūs esat. Eigars Ceplīts, mediju un komunikācijas fakultāte, docents arī SEB universitāte. Mans jautājums ļoti ātrs, centīšos ātri vienkārši. Tātad viens no jautājumiem par pirmās Eiropas attīstību un, protams, investīcijām ir korupcijas apkarošana. Ja jūs skatieties uz korupcijas indeksu, Latvijas korupcijas indeks ir 56, Igaunijā 70, ASV 76, tātad Igaunijā ir tuvāk korupcijas līmenis nekā ASV. Nekā Latvijā, jā, un mēs esam kaut kur starp Itāliju un Čehiju. Tāds ātrs konteksts, Amerikas Savienotajās valstīs noziegumu līmenis, skaitot korupcijas līmenis, 90. Gadu sākuma, 80. Gadu beigās, it sevišķi Ņujorkā bija ļoti liels, kamēr bija nāca Rudy Giuliani un Betons, un viņiem ir diezgan agresīvas un nežalīgas metodas, kuras rezultātā, bija spējīgi Ņujorka dabūt atpakaļ 600 miljonus dolāru savā budžetā. Un ieskaitot to, Giuliani, starp citu, bija... Ok, tātad jautājums? Vai valstī vajadzētu daudz agresīvākas metodas, nekā šobrīd ir, vai mums jāauklējās? Kopumā es teikšu, ka mums ļoti labs pasākums bija pievienošanās OECD, jo ceļā uz to mēs jau būtisks pasākums veicām korupcijas mazināšanai valstī. Bet daudz darāmā vēl priekšā. Nu, nevar atbildēt par visu valsti, bet ja katrs darīs savu darbu, es domāju, bez ļoti agresīvām metodēm mēs varam izdarīt lielas lietas. Es savā jomā mēģinu darīt valsts ieņēm dienas, ir kā piemērs. Jā. Cik viegli iet paši redzat? Nav viegli, bet domāju, ka ir izdarāms vēl stipri vairāk. Tikai vajadzīgs ar tāds, es teikšu arī atsevišķo ministru tādu politiskā gribu. Jā. Jā, ja mēs paskatāmies arī uz tiem faktoriem, kas ietekmē ekonomisko attīstību Latvijā, tad īstenībā tieši jautājumi, kas ir saistīti ar valsts pārvaldību, tai skaitā tieslietu sistēmu, neefektivitātēm, bieži vien nenolieksim arī korupciju, ir tie jautājumi, kas kavē investīciju piesaist Latvijai. Līdz ar to šiem jautājumiem, protams, ir jābūt valsts uzmanības fokusā. Arī Eiropas Savienības līmenī, protams, tiek risināti gan šie pretkorupcijas jautājumi, gan starpvalstu sadarbība, gan caur OLAF, tātad Eiropas pretkorupšanas biroju, gan pašreiz mēs ļoti intensīvi strādājam pie pēc būtības saistītiem jautājumiem, kas ir saistīti ar ēnu ekonomikas apkarošanu, jo arī tur ļoti bieži apakšā ir dažādas koruptīvas schēmas. Pēc būtības es tikai gribu pievienoties, ja Latvija saglabā šādus līmeņus ēnu ekonomikai korupcijai, tad diemžēl Eiropas Savienības vidējo mēs nesasniegsim ienākumu pusē. Jā, lūdzu. Zariņš Ivars, Saeimas deputāts. Es gribēju jautāt, vai esošā izpratne par fiskāli atbildīgu politiku nav pārāk šaura un virspusē, ja mēs viņu visu noreducējam tikai līdz tam, kad ir svarīgi, kad ir sanāk gramatiski šie cipari kopā, mums iznāk pietiekoši masa fiskālais deficīts, un mēs varam teikt, ka mēs veidām fiskāli atbildīgu politiku, ja arī pašā laikā mēs redzam, ka valstī naudas nepietiek nepriekš tā, lai uzturētu infrastruktūru, nepriekš tā, lai atbilstoši finansētu zinātni, rūpētos par to, lai mūsu ekonomika varētu attīstīties, nepriekš tā, lai varētu saviest kārtībā veselības apdrošināšanu, izglītības sistēmu, kas viss beigās mūs noved pie fundamentālām darba spēka resursa problēmām, kuras principā apdraud vispār valsts tālāk veiksmīgu attīstību. Kā mēs šādā gadījumā varam runāt par fiskāli atbildīgu politiku pēc būtības?
Mēs runājam par... Varbūt vēl kāds jautājums, un tad mēs varam paņemt vairāk. Andri, lūk. Jā, Andris Strass, Latvijas Banka. Man īsts jautājums par tām konkurētspējas padomēm, laikam Valdim Dombrovskim vairāk. Nu, principā jau šāda padoma eksistē, tas ir Pasaules ekonomikas fórums, kas katru gadu publicē visaptarošu ziņojumu ļoti detalizēti padziļināti pa visām valstīm, tā skaitā Eiropas Savienības dalību valstīm. Šonedēļ būs jaunais ziņojums, tur noteikti Latvijā arī būs norādīts daudzas problēmas. Nu, problēma tikai ieviesa tās visas lietas. Nu, ko teiksim, šī te konkurētspējas vai produktivitātes padome papildus palīdzēs šo te rekomendāciju ieviešanā? Fiskāla atbildīga politika nenozīmē tikai tērēt tik naudas, cik ir, domāt, bet tas nozīmē arī domāt par to, kā pelnīt vairāk. Nu, un te mēs runājam gan par ēnu ekonomikas apkarošanu, gan arī par līdzsvarotu nodokļu politiku. Tie visi ir jautājumi, kas ir mums dienas kārtībā. Un pelnīt vairāk mēs varēsim tad, ja mēs arī veiksim tās reformas, kas ir nepieciešamas veselības aprūpē, tieslietu sistēmē, izglītības jomā un pārējās. Ja, tā kā tas nav tikai tā. Nu, ar domu, ka mums ir tikai 5 eiro, kuri mums jāiztērē virknē jomu, kur pieprasījums ir stipri lielāks. Mūsu kopīgas uzdevums ir saprast, kā nopelnīt 10, 15, 20, nu, tik, cik mums vajag. Jā, tātad par šīm produktivitātes padomēm, vai nu, kā sākotnēji komisijas priekšlikums viņas dēvēt par konkurētspējas padomēm. Kā jau minēju, būtībā, priekšlikuma būtība ir nodrošināt to, ka valstī ir institūcija, kas sistemātiski seko līdzi konkurētspējas faktoriem dalību valstīs un sniedz rekomendācijas valdībai to koriģēšanai gadījumā, ja tas ir nepieciešams. Nu, pašreiz Latvijā tāda nu, sistemātiski darba tieši pie šie konkurētspējas faktoru izvērtēšanas nenotiek. Savulaik krīzes laikā mums bija tāds konkurētspējas ziņojums, bet tas vairāk palika kā tāds vienreizējs pasākums. Skaidrs, ka ir arī citi avoti, ko var izmantot, vai tas ir Pasaules ekonomikas fórums vai arī OECD ir pietiekami daudz iestrādes gan citur. Bet te ir jautājums, cik lielā mērā, un tas ir katras dalību valsts rokās, nu, tā ir rekomendācija, pirmkārt, vai ieviest vai neieviest šādas produktivitātes padomas, un otrkārt, cik lielā mērā tas un cik prominenti šīs konkurētspējas vai produktivitātes padomas priešlikumi tiek iestrādāti, ņemti vērā lēmumu pieņemšanas procedūrā. Veidojot budžetu, lemjot par citām politikām. Un tas jau ir jautājums, kas lielā mērā ir pašas dalību valsts rokās. Tātad, jo Latvija, teiksim, vairāk ieintegrēs šos konkurētspējas vai produktivitātes padomes priekšlikumus savā nu, lēmumu pieņemšanas procedūrā, jo nu, labāk šos konkurētspējas faktors varēs kontrolēt. Tas līdzīgi kā ar fiskālajām padomēm. Tur Kazākungs varbūt arī var padalīties ar pieredzi. Dod iespēju par to runāt. Cerams, kādreiz arī kāds kaut ko izdara. Stakēviškungs, lūdzu. Varētu lūdzu mikrofonu. Tulīt. Jo mums tiešā ir vienkārši to vajadzēs. Man ir jautājums pirmkārt Dombrovska kungam par to bieži piesaukto populisma bubuli. Vai Eiropas Savienības tajās centrālajās struktūrās notiek nopietna analīze par tiem populisma cēloņiem, jo ir ļoti vienkārši pateikt, jā, tie, kuri atbalsta populistus, viņi kļūdās un kaut kāds tur naivums sabiedrībā un tā tālāk. Bet vai tiek uzdots jautājums, kāpēc sabiedrība sāk atbalstīt un vai gadījumā tas nav saistīts ne tikai ar to, nu, teiksim, tām krīzēm, kas nāk no ārpuses, bet arī no tiem uzstādījumiem, kas nāk no Eiropas Savienības centrālajām struktūrām. Vai tāda analīze vispār notiek? Paldies, un Bečēvs punkts lūdzu. Es varbūt tikai gribētu tad paturpināt to jautājumu tādā veidā, vai viena no pašām fundamentālajām problēmām nav tā, ka jau kādus 3 gadus desmitus Eiropas kodols arvien grib kļūt dzīvot labāk, arvien mazāk strādājot. Un vai šī nespēja nu, šo pamatēju atzīt, ka šobrīd mums paliek arvien grūtāk tādā veidā dzīvot,
neiet kontekstā ar šo populismu stāstu? Es domāju, tas jautājums Dombrovskis kungam vairāk, un jā, ministrs kundze grib kaut ko piekomentēt pēc tam. Jā, nu, protams, ka Eiropas Savienības līmenī mēs arī vērtējam šos politiskos procesus un vērtējam šos populisma cēloņus. Nu, pašreiz jāatzīst, ka mēs vēl aizvien esam nu, tādā kā pēckrīzes periodā. Faktiski Eiropas Savienība ir izgājusi cauri dziļai ekonomiskai krīzei. Un daudzi no tiem pasākumiem, kurus nācās īstenot krīzes pārvarēšanai, protams, nebija nekādi populārie pasākumi. Un ja pašreiz mēs sakam, ka jā, tā tad ekonomikas izaugsme Eiropas Savienībā jau vairākus gadus turpinās, tomēr pirmkārt tā ir pietiekami lēna ekonomiskā izaugsme, un otrkārt, nu, daudz iedzīvotāji to aizvien vēl nesajūt savos makos. Un faktiski vienmēr ir zināma nobīde starp to laiku, kad mēs redzam ekonomikas izaugsmu vai ekonomikas rādītāju uzlabošanos, ja tā var teikt, statistikas tabulās, līdz brīdim, kamēr arī iedzīvotāji, nu, savā vairumā saka, jā, ka arī viņi jūt savā ģimenes budžetā un tā, ka tiešām ekonomiskā situācija uzlabojās. Un domāju, tas ir nu, lielā mērā arī tā augsne, kas daudzos gadījumos dažādām populistu partijām, mēs jau pārunājam nedaudz šo Grieķijas piemēru, arī dod iespēju attīstīties. Un līdz ar to nu, tas veids nu, nav cita fundamentāla veida, kā šo problēmu risināt, kā nodrošinot ekonomikas izaugsmu, kā nodrošinot jaunu darbu vietu radīšanu un parādot to, ka strādājot Eiropas Savienībā kopumā, mēs varam nodrošināt labākus rezultātus, nekā mēģinot šos jautājumus risināt 28 atsevišķās valstīs. Es vien vēlējos piebilst, ka tas populisms, kas ir vērsts uz vienotas Eiropas apšaubīšanas ideju, es domāju, lielā mērā gūst labu augsni tādēļ, ka joprojām Eiropas institūcijām un politiķiem ir grūtības izskaidrot, kāds konkrēti ir labums no vienotas Eiropas nu, katrai dalību valstī un katram cilvēkam. Mēs runājam par sarežģītām politikām, es domāju, ka arī šodien no tiem jēdzieniem, ko mēs šeit minējām, mehānismiem, kas ir, par ko lēmums ir pieņemts, par kuriem vēl tiks pieņemt lēmumu vienotas Eiropas un Eirozonas stiprināšanai pusē, es domāju, nemaz nesaprat, kas tas tāds un kāds labums no tā man personiski. Un tā ir liela problēma. Varbūt doma, laba politikas, labas, bet pārāk sarežģītas. Un arī es sevī redzu, ka man ir problēma atbraucot no Briseles izstāstīt, ko tad es tur īsti darīju, ko es lēmu un kāds jums konkrēti, jūs pašvaldībai, nezinu, jūs uzņēmumam vai jums personiskā cilvēkam būs labums. Ja? Un otrs lēmuma pieņemšanas temps. Es domāju, Lielbritānija ir lielisks piemērs, kur nu, varējām redzēt, ja, ka lēmuma pieņemšanas temps brīžiem jomās, kur katra diena ir kritiski svarīga, piemēram, metāla apstrādes nozara, ja, nevar pieņemt lēmumus tirgus aizsardzībai tādēļ uzņēmumu bankrotē, nu tad loģiski noved pie secinājuma, ka kāpēc mums vajag tāda birokrātiska struktūra, kur mēs varam runāt un runāt gadiem un nepieņemt lēmumus. Un tā ir laba augstne. Labāk dzīvojam atsevišķi un pieņemam lēmumus paši. Ja? Tā kā tas ir, es domāju, arī nu, tāds mūsu disciplīnas jautājums. Gan pieņemt lēmumus, gan arī spēt tos izskaidrot. Un vienkāršā valodā izskaidrot, ka daudz vēl jāmāk. Paldies, mums parāt lielisks noslēguma komentārs. Un es atļaušos uzdot vēl divus jautājumus, jo pēc Dombrovska kunga pulksteņa mēs jau esam divas. Nē, reku, jums tur var redzēt. Ļoti īsi, ja varam atbildēt. Sāksim ar Dombrovs kungu un pēc tam beigsim ar ministrs kundzi. Ņemot vērā, ka jūs, ja tā var teikt, pieskatāt arī bankas. Ja, mēs lasām par Itālijas bankām, mēs lasām par Vācijas bankām. Kāda būtu jūsu atbilde? Vai mums ir pamats bažām? Tas būtu jautājums jums. Un ministrs kundzei, jūs teicāt, ka mēs darīsim visu, lai būtu pirmā ātruma Eiropā. Varbūt ir kaut kas tāds, ko mēs tomēr nedarīsim. Jā,
Jā, nu vispār es tikko tā neuzkrītoši ieskatījos savā pulksteni, viņš īstenībā rāda jau 33 minūtes, tā kā viņš ļoti brīvi interpretē to manu pulksteni, bet nu labi. Tātad, ja runājam par banku situāciju Eiropā, tad jāsaka, kopumā situācija banku sektorā pašreiz ir daudz stabilāka nekā tā bija pirms dažiem gadiem. Kapitāla rādītāji ir krietni uzlabojušies, likviditātes rādītāji ir krietni uzlabojušies, slikto kredīta rādītāji pakāpeniski arī iet uz leju, līdz ar to kopumā situācija uzlabojas. Un jūlijā arī bija, teiksim, nu, Eiropas banku uzrauga īstenotie stres testi, kur tiešām pārbaudīja tātad, nu, banku izturību pret dažādiem ekonomiskiem šokiem, un arī secinājums bija tāds, ka kopumā banku sektors var izturēt nu, to saucamo negatīvo scenāriju, kas tika pārbaudīts, un bija problēmas atsevišķās bankās, nu arī šīs bankas tad jau tālāk nāca konkrēti ar priekšlikumiem, kādā veidā šajās bankās tiks līdz gada beigām piesaistīts kapitāls. Līdz ar to kopumā nu, situācija banku sektorā ir krietni labāka nekā tā iepriekš bija. Faktiski būtiskākais jautājums, kam mēs pašreiz pievēršam uzmanību, ir jautājums par šo slikto kredītu mazināšanu. Jūs minējāt Itāliju, tur tas konkrēti ir aktuāls jautājums. Tur ir īstenots arī vairākas iniciatīvas, kā konkrēti tas tiks darīts. Un vēl viens būtisks jautājums, kas arī no Eiropas komisijas, arī no komisijas prezidenta Junkera kunga puses tika uzsvērts šajā uzrunā par situāciju Eiropas Savienībā, kapitāla tirgus savienības izveide, faktiski šīs izveides pātrināšana, jo nu, atšķirībā, piemēram, no ASV, Eiropas ekonomika ir ļoti lielā mērā atkarīga no banku finansējuma, no banku kreditēšanas. Un faktiski mērķis ir dažādot šos finansējuma avotus, tātad palielinot arī kapitāla tirgus lomu reālās ekonomikas finansēšanā. Nu, situācija ir krietni stabilāka, bet, kā es teicu, ir jautājumi, pie kuriem jāturpina strādāt, ieskaitot šos pašus sliktos kredītus. Un tāpat mēs zinām, arī turpinās diskusijas Bāzeles komitejā par to, kādas tad gala rezultātā būs kapitāla prasības. Nu, arī no Eiropas Savienības viedokļa mēs nāksim līdz pat gada beigām ar jauniem priekšlikumiem attiecībā uz kapitāla pietiekamības regulu un direktīvu. Mēs nāksim ar priekšlikumiem, kādā veidā Eiropas Savienībā ieviest tā saucamo globālo TLAC standartu, tātad kopējo risku absorpcijas kapacitāti, kas attiecās uz sistēmiski svarīgām globālām bankām un tā tālāk. Tā ir projām. Darba vēl daudz. Tas, ko mēs nedarīsim, neatdosim tiesības veidot budžetu kādam citam, paši to darīsim, un mēs negribētu veidot vienu Eiropas finanšu ministru, ja vien mums pašiem nebūs kāds superīgi kandidāti. Paldies!